Šī gada 1. septembris alūksnē solās būt citādāks nekā līdz šim. No 1. septembra novadā tiek īstenota izglītības iestāžu tīkla reforma, kas paredz arī noteiktas izmaiņas. Ar šā gada 1. septembri tātad darbu turpina Enstaglika alūksnes valsts ģimnāzija ar vidusskolas posmu 10-12 klašu grupā. Ar 1. septembri jau darbu ir uzsākusi un 1. septembri bērniem vērs durvis jaunā izglītības iestāde Alūksnes vidusskola, kura realizēs tad programmas sākot no 1. Klases līdz pat 12. Klasei, plus obligāto pirmskolas izglītību uzsāks tātad 5-gadniekiem, 6-gadniekiem, un darbu novada teritorijā turpina divas pamatskolas, kas ir Liepnas pamatskola un Ziemeru pamatskola, un, protams, pirmskolas izglītības nodrošina visas izglītības iestādes pirmskolā. Pirms uzsākt jauno mācību gadu norit gatavošanās skolēnu uzņemšanai, lai mācību process būtu veiksmīgs arī tiem skolēniem, kuri dzīvo ārpus pilsētas. Paši galvenie akcenti, pie kā mēs strādājām un kas bija ļoti darbietilpīgi, protams, bija šis transporta nodrošinājums no 1. septembra, jo, kā zinām, tad bērniem, kas dzīvo pagastu teritorijā, šobrīd lielākoties būs jānokļūst Alūksnes pilsētā un izglītības iestādes, kas atrodas pavisam trīs ēkās, visa Alūksnes pilsētā. Un vēl ļoti svarīgs aspekts ir tas, ka šo gada 1. septembri tāda interešu izglītība bērniem tiek realizēta caur bērnu un jauniešu centru, kas tātad ir atbildīgs un realizē šīs programmas. Un jāsaka, ka programmas ir iesniegtas ļoti daudz un daudzveidīgas, un bērniem būs ko izvēlēties, lai attīstītu savas ārpus klases varbūt tās vēlmes gan Alūksnē, gan Liepnā, gan Ziemeros. Arī jaunajā Alūksnes vidusskolā norit darbi, lai uzņemtu skolēnus un nodrošinātu mācību procesam nepieciešamo vidi un informāciju arī par gaidāmajām norisēm. Gatavošanās darbi norit ļoti intensīvi katru dienu, un sākot no 1. augusta oficiāli uzsāka darbu Alūksnes vidusskola. Pirmie bija skolas tehniskie darbinieki, kuri arī pirmie bija tie, kuri uzsāka tīri tehniskas lietas iekārtošanu, vēl kādus remontdarbus, kas nepieciešams. Un sakārto tā, lai varētu jau uzsākt gan skolotāji un skolēni mācību gadu. Vecāki ir saņēmuši ziņu par 1. septembri, kā notiek 1. septembris, kad tiek aicināti visi uz audzināšanas stundu savā konkrētajā tātad ēkā, tā gribētu teikt, 1-3 posma skolēni Lielā ezera ielā, 4-6 skolēni Kadneviņu ielā 14 un 7-12 skolēni Glika ielā 10. Un tātad sagaidīs dežurants un būs informācija par konkrēto klases telpu, kuru tiek aicināti šie te bērni. Nu, tur sagaidīs klases audzinātāji. Pēc audzināšanas stundas Alūksnes vidusskolas skolēni dosies uz Alūksnes pilsalas estrādi, lai kopīgi svinīgā pasākumā atzīmētu mācību gada uzsākšanos. Nikija Krivāne, Reinis Žagariņš, Vidzemes televīzija.